kas bija tā pirmā pārvērtība, ko tu ar sevi paveici? Pirmā pārvērtība, man gribējās lielām krūtis. Ja tā lai paprasītu, atvainojos, kāds izmērs tev ir? Izmērīšu ir diezgan liels. Nu, Dagmar, kurš tev? Man gribētos teikt otrais, bet droši vien, ka pirmais. Ķermeņa uzturēšana arī ar tām visām procedūrām un papildinājumiem, kas ir tev diezgan dārgi izmaksā. Vai tu pati to naudu kaut kādā veidā nopelni? Tam tam atbalstīja mans draugs. Es tam jau tikko aicināju televīziju, žurnāli, dažādi raidījumi. Ja es gribētu tādus krūtis kā tev, ar ko man būtu un manam vīram jārēķinās? Cik mums ir abiem jāsumatās? Mazāka izmēra krūtis ir lēna. Kad es sāku, tad tas īsti neko daļu neizmaksāju. 3000, 4000, tam bija 6000, bet ja es gribēju šādu krūtis, tad maksāju jau 11000. Bet sāki visas tās pārvērtības, tu sāki šeit Latvijā? Sāku Latvijā. Bet tam, kad es gribēju lielāks krūtis šeit Latvijā, nekārši izmantot īstējiem. Visi ārti atteica, bet liels netaisīs, jo arī viņa patologā nav tik liela. Bet ārzemēs ir visvaļams pasūtīt pēcējo implantu, kas ir ražots par mani. Implanti ir smagi, vai ne? Nu jā, viņa atbilst mililitriem. Mani krūtis ir tagad 1300. Vai lielo krūžu dēļ tev ir kāda aktivitāte, kuru tu sev esi liegusi? Patiesībā es varu bīt. Vienīgais, jā, ja es gribu dzīvot, es saulu, ja tu ir bērna, man arī es gribu tādas bērdības. Būtu vieta krūtīm. Bet cilvēki, piemēram, tad, kad tu eji pa ilu, viņi atskatās? Jā. Vai tavs draugs nav greizsirdīgs uz to, ka tik daudzi pielūdzēja tev tik daudz uzmanības vēlta? Gluži, es tā nevarētu. Viņš drīzāk ir lētums. Viņam papildīt arī skatās.